mūsu ortodēju kluba aizkrauglīte. Sportadēju klubs reverants vadītājs Dainis Liepiņš. Madonas kultūras nama dejotāji un viņu vadītājs Viktors Leimanis. Guldenis bērns un sākuma skolas sportadēju kolektīvs un viņu vadītājs Armīti Ieleja. Madlien, dejotāji no Madlienas, no Andra deju skolas. Madonas sporta deju klubs Saulīte, viņa vadītājs Artis Birks. Un sporta deju klubs Vizbulīte. Un es tā kā viņa vadītāja, paklanamies lūdzu visiem skatītājiem. Paldies! Un tagad uzmanību. Katrs nopietnis konkurss un katra nopietnis sacensības ir jāatklāj. Un tāpēc es došu vārdu Ērgļu novada domes pašvaldības vadītājam Gunteram Velcim. Labdien! Ērgļus! Man ir liels prieks sveikt mūsu pavasara vēstneša sarīkotē konkursu Ērgļu Vizbulīte dalībniekus. Viņu vecākus, viņu skolotājus, līdzvietējus. Es gribu novēlēt jums šodien daudz prieka, daudz sasniegumu, daudz radošu sasniegumu. Lai jums veicās! Yeah.
11. Uz tikšanos!